Rīt. Dien. Lūdzu, lai lūgties. Paldies. Un mēs esam tā. Var arī tu sēdēt? Man vajadzētu šis ir tā dēļ, jo es biju fotogrāfēji. Jā, bet var... Pašiem. Tu liekas, ka jā. Bet tur arī divu krēslu, tie vienkārši... Man pat krunkas tikai neņem. Liekas, nav ierasīši, ka tā nav izstēkās. Arī darbojas, ka tā nav to dāvē. Tā mums ir jau šajā darbnīcā gājot. Tā nav autotiksies, tā izskatās. Vienu mēnesi es esmu rezidente. Rezidentes nosaukums ir piezīmes uz malām, un jāpateicās ir Kuldīgas novada tātad pašvaldība, un arī Rudbāšu pagastā administrācijai par šo iespēju, un tas mans pieteikums sākotnēji. Tā tad ir tas primārais, ko es strādāju arī, ir, tā tad es strādāju Rinta Folkmaņa arhīvu, un mani interesēja tieši, kaut gan arī es strādāju pamatā ar fotogrāfiju, mani interesēja Rinta Folkmaņa video arhīvs un tieši 90. Gadu materiāls, jo es pati esmu augusi kā pusaudz un jauns cilvēks, tad no skolas uz universitātes laiks ir man 90, kad tāds ļoti hektisks un mainīgs, kaut gan arī tās lielās izmaiņas jau ir 91. Gadā, kad Latvija kļūst neatkarīgi. Bija jautājums, kas ir hektisks? Jā, es atvainojos, ja ir kaut kādi tāds, nu, nesakārtots, ir daudz, teiksim, lietas, kas ir mainījušās, un viņas ir, nu, tā kā jāpārkārto, un varbūt tāda neizpratne, kas notiek, kā notiek, un kā tas būs. Un tad, jāsaka, liels paldies arī Dagnijai, jo es uzzināju arī par Intu no Dagnijas, respektīvi es veicu šo te priekš izpēti, atbraucu uz Rudbāžiem pirms rezidentes pieteikumu rakstīju, un atbraucu uz Rudbāžiem, aizgāju uz centrālo veikalu, Un arī parunāju ar pārdevēju, un kā jums te, kas ir tāds interesants. Un tad minēju, jā, ir Rudbāžu muiža, ir parks, un Baronesas kapenes. Un jā, ļoti forši. Un tad es nācu uz biblioteku un satiku Dagniju, un Dagnija arī pastāstīja arī par Intu. Un arī tas, ko viņš dara. Un, nu, lūk, tad es paralēli, nu, man ir ļoti, nu, teiksim, pati es esmu studējusi Latvijas universitātē vēsturi, bakalāžu maģistrs, bet visu laiku paralēli man ir šī te, nu, teiksim, specializācija vēsturē, es esmu specializējusies fotogrāfijas vēsturē, tad vēl es arī esmu studējusi Anglijā, otru maģistratūru, tur tā ir programma speciāli, fotogrāfijas vēsturē, un tad doktorantūrā Vācija arī specializēsies tieši tāds agrīnā vizuālo antropoloģiju Latvijas teritorijā, tas bija Krievijas impērijas sastāvā, un respektīvi, nu, šīta zinātne un fotogrāfija, un respektīvi, kā fotogrāfija arī varbūt izmanto politiskiem mērķiem šajā gadījumā, veidojot latviešu tipus, nu, tas tādī laikā tā sauc, nu, teiksim, fotografēt tipāžus, tipus, un, nu, jā, tad ir tāds atsevišķi arī mani specializācija šajā 19. Gadsimtā,
Un vēlāk es esmu arī, nu, teiksim, tās intereses fotogrāfijā ir arī bijušas ļoti arī speciāli, jā, fotoalbumi ir man ļoti ieinteresējuši, un jā, tad es varbūt tās ķeršos klāt pie savas prezentācijas, arī būt tās sēžot. Ģimenes pārstāvi arī ir tā saistība ar runbāržiem bijusi, un respektīvi šeit ir tātad karavīru atpūtas nams, un ka tas ir nu arī šī te dzīsla, šī te, nu, tradīcija fotografēties ir gājusi cauri dažādiem laikiem, teiksim tā, 20. Gadsimtā, nu, politiskās varas mainās, ekonomiskā situācija mainās, sociālā situācija mainās šeit, bet tā vieta, kur vai, nu, teiksim, vietējie rindbāžnieki, vai, nu, teiksim, arī viesi, nu, kad brauc, nu, tad tā būtu tā vieta, kur top arī fotoportreti, jāsaka, vairāk. Un tad, jā, ir tāds vispārējais aicinājums, viņš jau ir, nu, tā kā izplatīts sociālajos tīklos un uz ziņojumu dēļ, kad, nu, jā, ļoti priecāsimies par visādu laiku šiem te portretiem, nu, jūsu arī personīgajiem arhīviem, un lai veidotu 6. Septembrī finālu noslēgumu pasākumu ar iespēju aplūkot šo te kolekciju topošo par runbāžu muižas trepēm, un arī jā, es gribētu organizēt arī iespēju fotografēties, tātad sarunāt fotogrāfus, kuri varētu. Un kas ir, nu, varbūt tās, nu, tas interesantais, kas varbūt ir pētniekiem interesants, un arī, es domāju, arī, nu, ģimenē, kad, nu, arī ģimenes lokā mēs varam skatīties šos te fotogrāfijas albumus, kad šie te ģimenes fotoalbumi piedāvā tādu, nu, kā stāstījumu par ģimenes vēsturi. Un, nu, teiksim, arī runāju par fotogrāfiju. Fotogrāfija arī, nu, kā tāds vizuāls mēdījis, ja, tika pieteikts, nu, izgudrots 1839. Gadā šajā te, nu, vēsturiski nosauc par modernitātes laikmetu, kad, nu, tiek ieviesta dzelzceļš, tvaika mašīna, respektīvi, nu, dzīve kulsā un teiksim, padarīta, nu, vēl industriālāka kā līdz šim, jā, respektīvi, nu, dažādas, nu, rūpniecības nozarēs, nu, iespējas strādāt, tiek mehanizēts, respektīvi, nu, tas dzīves pātrinājums palielinās. Un es esmu lasījis arī pētījumu, kur arī izsaka tāds ģimenes fotoalbums. Vispār tā, nu, fotogrāfija ir arī šis tad, nu, modernitātes laikmetāts produkts, kad, nu, sabiedrība pieprasa attēlus daudz ātrāk, lai viņi to, nu, kā radīt, nu, tādu dzīves foto, nu, mirkli. Un lai arī būtu lētāks, jā, jo, respektīvi, nu, šī tad, nu, mākslinieki, zīmētāji, tādī laikā, kad arī fotogrāfija tika pieteikta, arī ļoti uztraucās, ka viņiem tiek atņemts arots, jo viņi, principā, bija arī tad atsevišķi, nu, nozari, nu, zīmētāji, glaznotāji, kur specializējās portretu veidošanā, jā. Un tagad to it kā pārņēma fotogrāfija.
kā piemēram, es pieņemu, ka arī skolās bija fotoalbumi, ka tie būtu tad arī tad, nu, pieskaitām pie oficiāliem fotoalbumu vai, teiksim, dažādās, nu, fabrikās vai institūtos. Un, un ir arī speciāli albumi, kas ir veltīti, nu, teiksim, atsevišķiem notikumiem. Kā piemēram, man prātā varbūt, nezinu, Kārļa Ulmaņa vizīte Rudbāžos, un tad ir tāds atsevišķis albums. Tātad, jā, par to 19. Gadsimtu, tas jau minēju, tātad ir šie standartizētie karti devizit, kabinets formāta albumi, un tad, nu, pārsvarā tie ir arī studijas salonā tapuši portreti, ir ļoti, nu, teiksim, reti, kad, teiksim, tādi brīvā dabā tapuši portreti vai ainās, bet noteikti, kad ir, un tādi ir pārstāvēti, bet retāk. Un, jā, tas ir arī jāatzīmē, kad ir pārstāvēta šī profesionālā, nu, tātad studijas un profesionālā fotogrāfa attēli. Un tāp arī no, nu, šie albumi no tādiem, šī, nu, albuma apdare no, no dārgiem materiāliem, kā metāls, arī āda, sants, un tie ir tādi, nu, amatnieku, nu, varētu teikt, tādi šedēvri, tātad šis te vāks dekorēts ļoti grēzniem apkalumiem vai arī izšuvumiem, kā kur. Bet arī ir albumam šīs tā kā kājas, respektīvi viņam ir šis arī noteiktais veids, kā viņš nu, tika novietots, ja? Viņš netika tā kā novietots tā, kā mēs citreiz grāmatiņas liekam tā vertikāli, bet viņam ir šis te horizontālais novietojums, un tad, nu, teiksim, tādā situātā ģimenē, kurai bija vairākas, nezinu, dzīvokļi no mājā, vairākas istabas, tad bija šī dzīvojumā istaba, un, kur tika pieņemti viesi, un bija šis te kafijas galdiņš, kur šis te albums arī stāvēja, un ka viesi atnāca, tad arī, nu, viņu kavējot laiku, vai, teiksim, nu, socializējoties un sarunājoties ar viesiem, vai šo te paplašināto ģimeni, viņš tika šķirstīts un arī, nu, notika saviesīgas sarunas. Nu, tad arī 2000, bet, nu, diemžēl, industrijai, nu, viņi nespēja pielāgoties digitālajai fotogrāfijai, bet, nu, teiksim, tādā fotogrāfijas, nu, tehnoloģijas attīstībā viņi ir ļoti nozīmīgi spēlētājs. 1888. Gadā Rochesterā kompānija dibina George Eastmans, un tad šī te mazā, pavisam mazā Rochesteras pilsētiņa izāk pa lielu industriju. Nu, tas ir, nu, tiksim, vairāki 100 km no Ņujorka, bet diezgan tuvu Ņujorkai. Un izāk pa lielu industriju, un Džordžam Eastmanam bija šī te doma, ka fotogrāfija ir tik fantastiska novadarba, ka viņu vajadzētu nu, piedāvāt plašākai sabiedrībai, jo, kā jau es minēju, sākotnēji fotogrāfija varbūt ir vairāk tādu, nu, tiem profesionāļiem, kas zina, ļoti daudz par ķīmiju, ļoti daudz par fiziku, optiku un teiksim, visu šo te saliekot kopā, viņi var veidot fotogrāfiju. George Eastmans vēlās šo te fotogrāfiju tā kā popularizēt un radīt iespēju arī varbūt netik turīgiem cilvēkiem nopirkt fotoaparātu un radīt attēlus. Un, nu, viņš ir tas, kurš arī rāda, nu, tādī laikā jau pāriet, varbūt ne, bet, nu, joprojām uz stiklu platēm, to pat, tā kā negatīvi, bet viņš arī
strādā pie tā, lai uz filmām un, un ir iespējams veidot šos te fotonegatīvus. Un, un viņš rāda šīs te pārnēs, un es neesmu iekļauts nu, prezentācijā, bet viņš rāda šīs te Kodak pārnēsājumās kameras, kur var tātad ievietot 6 līdz 12 stiklu plātus. Arī viņš rāda mobīlās šīs te kameras foto filmām, nu, slaidiem. Un, un respektīvi nodrošina arī šo te servisu, kad nu, pārdod šo te kameru ar, ar jau nu, ievietotiem šiem te negatīviem vai stiklu vai, vai, vai filmas. Cilvēks nofotografē, izfotografē un viņam ir iespēja atnest atpakaļ uz šo te Kodak centru vai, vai veikaliņu vai pārstāvniecību. Speciālisti izņem lokā, attīsta, uzkopē fotogrāfijas un tādā veidā arī fotogrāfija varbūt tās nu, ir, ir, ir plašāka izmantota un, un pieejamāka un, un, un jāsaka, ka cena arī ir diezgan nu, ekonomiska un, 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 un jo 1900. Gadā George Eastmans arī rāda šo te slaveno Brownie kameru, kas ir domāta arī bērniem. Tas ir kā tā kamera maksā $1. Nu, tas ir daudz dārgāk nekā, nu, teiksim, tas dolārs ir daudz vērtīgāks nekā mūsdienās. Ir tātad šīs te lapas, uz kurām var līmēt aptēlus vai arī ir nu, speciālas tās iegriezumi, kur mēs viņus varam ievietot. Un kas vēl ir interesanti, kad nu jā, tas minimāls valku dizains un, un, un noformējums parādās šīs te rakstiskās piezīmes. Jo es minēju par šo te, nu, tā kā standartizēto arī to viesistapu, kur šis te dekoratīvais albums, ja, kur šī, šīs tas saviesīgās sarunas. Nu, kad albums bija šis te, nu, tajās viesistabā kā tāds, nu, iemesls šīm te sarunām, nu, par ko, par ko tie viesi arī runāja. Viņš kā tāds aģents, nu, veicināja šo te sarunu un, un, un tāds, nu, sociāls, sociāls, nu, jā, nu, iesaist veicina. Un, un tenī laikā arī ģimenes albumus noteikti, nu, jā, varbūt ir tapis arī vairākās paudzēs, tad, nu, cilts māte vai cilts tēvs stāsta saviem, nu, pēcečiem, radiniekiem, kas tur ir redzams, ka tur ir redzams tāds vectētiņš un tā, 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 tā. Un, respektīvi, 19. Gadsimta albumos nav šīs te rakstiskās piezīmes. Viņš ir domāts skatīties, nu, cilvēku lokā, ģimenes vai draugu lokā un par viņu runāt, jā. Un, un tas mainās 20. Gadsimtā, jo mēdz pievienot šīs te piezīmes, kur ir tapis attēls, kurā laikā, kas tur ir redzams. Tātad šeit, šeit mēs varam novērot šīs te, nu, arī, kā saka, izmaiņas, kā ir, ir fotogrāfijas aizmugurīte, arī ir nozīmīgs, nu, izziņas avots, kad, kad kaut kas varētu būt uzrakstīts, vai piemēram, ja mēs arī, nu, tāds, varbūt es nezinu, kā, kā lai, kā lai to materiālu tādu vēl apstiprina, ka, piemēram, šeit mēs redzam, ka ir šis, te, nu, spiedoks, fotogrāfs ir, nu, nu veids šo te spiedoku, un tas ir arī trīs dimensijās, ja, ka mēs redzam, šeit ir Jura Bakuma Liepājas fotogrāfa, arī šī te apazīšanā zīmīte, ja. Nu, kad tas arī ir ļoti, ļoti interesanti arī pētīt. Jūs varat mierīgi arī paņemt jums. Runātīgi, bet caur šo te fotoalbumu, tas bija iespējams uzzināt vairāk. Un,
tāds arī varbūt tāda ieskata, tu varu sniegt 22. Gadā Latvijas fotogrāfijas muzejā. Es veidoju izstādi foto un subjektīvs narratīvs. Tas subjektīvs narratīvs, tas ir tā kā tāds, nu, mans stāstījums, tāds, nu, autora stāstījums, ja? Māsa Katrīna Tetere, viņa ir redzama kreisajā pusē. Es viņu nekad neesmu satikusi, jā, jo mirusi agri. Viņa ir, nu, strādājusi armijas ekonomiskajā veikalā Liepājā. Un, izmantīvi, tas viss arī ir, teiksim, es to esmu uzzinājusi caur foto albumiem un arī un tādā veidā. Un kaut kā man likās, ka es gribu izvēlēties šai prezentācijai pastāstīt par viņu, jo, nu, jā, tas viņas dzīves stāsts ir arī ļoti, nu, tā, nu, agri aprāvies, jo, respektīvi, nu, maz ir tā kā zināms, tas, kas ir palicis ģimenē, jo arī, nu, mans vecētiņš un visi viņu brāļi un māsa ir miruši, ir palicis tikai no Katrīnas, nu, respektīvi, Katrīna ir mācījusies mākslas skolā Liepājā, un ir palicis viņas tāds albuma, nu, paliekas, jā, respektīvi tāds maziņš albumiņš bijis ar, nu, tādām sasietām maliņām. Un te ir bijušas arī tās Jūra Bokuma, arī, nu, fotogrāfijas, respektīvi, nu, fotogrāfi arī pārdev, lai papildus ienākums būtu fotosaloni, pārdev vai nu skatu kartes, kā Liepājā, nu, Liepāja ļoti skaista pilsēta, vai arī, teiksim, vēsturisku notikumu. Un tad, respektīvi, tas, kas ir saglabājies, tas ir šis te, un, respektīvi, šeit mēs arī redzam čakstes bēras, un ir arī noteikti, es tagad nepateikšu, kāds militārais pārstāvju 29. Gadā no Jūrkalnas, no Lēna mājā. Un tad es arī gatavēju šo prezentāciju, arī papildus arī kaut kā, nu, meklēju kaut kādu informāciju, ko es varu atrast periodika LV. Respektīvi, es atradu, nu, jā, strādnieku, tad, nu, tas, kas ir digitalizēts, ir strādnieku avīzē, numurs 141, ir tāda rindkopa saskaņā ar mākslas amatniecības skolas pedagogu padomes šā gada 13. Jūnija sēdes lēmumu un mākslas amatnieku grāda ieguva sekojoši sādzēknes attēlu formātā, papīra formātā. Te ir arī, es paņēmu, jā, kas man likās arī ļoti interesanti, ieraudzīt savu, nu, vecētiņu Antonu armijas formā. Viņš bija, nu, rezervistos, viņam bija klipa kāja, viņš tā kā naktī netika frontē iesaukts, bet ir šis te portrets. Un mēs redzam šo te nokrāsu, tanī laikā nebija, nu, teiksim, krāsu process ir, nu, teiksim, jauno paši pirmā, nu, teiksim, dagero tipa. Jums ir arī rutiņu, tu radinieki, jā? Man mamma tad ir. Ā, super, es paskatīšos, te ir arī rukāšu muļķis, kursiem. Nu, paprast vienkārši, kas ir tur, nu, teiksim, par ordeņiem. Nu, ir arī dažādi, nu, tā 7. visas klases pēc kārtas, jā. Liepājā, jā? Nē, aizputē, jā. Tagnītā, jā? Jā, pirmā klasa, otrā, trešā, ceturtā, piektā, jā, un tad viss tā kā mamma darās, lūk. Šādā veidā tā ir skolā ar saviem čumiem un koriem. Tas ir tā kā tavs? Šis ir mans vidusskolas, tas ir mans pamatskolas un tas ir pirmsskolas. Es tikai teicu, gribēju pateikt to, nu, kad viņi nav pabeigti, jāsaka mammai paldies, kas to kronoloģiju tur tā ir saveidojis,
Un kad jau pats tiek piedarīšanas, tad arī to kaut kā... Vēl par cik es fotogrāfēju, un tās bildes man nemaksāja, nu, tādā veidā no kāda fotogrāfa ņemot, tad es viņas, nu, pavairoju un arī... Gan ar čeburoškarīriem jābūši, starptamajiem draugi. Nu, tad tas man viss. Bet es vienkārši domāju, nu, teiksim, tas, tā iniciatīva, tas ir, nu, tā kā pilnīgi paša iniciatīva, vai tev draugi apkārt arī taisīja nē, albums? Nē, es fotografu, nē, tā bija, es nezinu, kas viņiem bija. Jā, jūs tā kā nemainījāties vai nu tā kā nerādījāt viens otram un nē, kā tas, jā? Nē, nu, fotogrāfijas jau dāvināja, tā kā it kā tur draudze. Ā, nu tās, jā, te, kur tās manas jā, jā. Viens līdz kurai klasi, tas sākās klases biedru un draugu, ar ko mainījās un dāvināja, jā. Ā, tas es visi, nu, tik bagāti ar draugiem. Jā, nu, tas... Jā, oh, bet tas pie viena fotogrāfa? Nu, mēs aizbūtē, dzīvoju aizbūtē, tad ir aizbūts fotogrāfs, un tad tā ir 1. septembrī, palielam, tas bija 1. septembrī. Redzi, kas par bērniem, tik daudz skolniem. Tas gājās ar visi. Trešām, un šitā, te Dagnī, tā vienmēr, tā, nu, lasta aizīt gusim uz jauno gadu. Ā, viņa vienmēr bija vienreizēja mazēja. Tagad gusi seļa apakšā, jā? Jā. Viņa bija vairāk puiši nekā meita. 20 puikas un 5 meitas. Jā, tā tu bija. Un mums ir priekšējais skoldirektors, un tad... Es mēs Kas tas ir kontrā? Mājas, jā, ar jauno mašīnu, jā. Visi rindiņi nostādīti, jā. Fināls pietras atstāds, kad... Brauc, vai ne? Jā, tie mani tādi bija. Mēs aizbēju uz Holandi. Palika tēvs un dēli. Sija un mazvietas guldītā palika, ļoti garlaikot un sanīkusi. Mēs skatās, bet tas ir arī laiks kaut kas turienas tieši nokada cilkošanā. Rīt!